Rīgas News. Jā, labdien, laiks skrien un līdz Eiroparlamenta vēlēšanām jau tikai 3 nedēļas, bet aktīvi pilsoņi aicināti ne tikai piedalīties Eiroparlamenta vēlēšanās, bet arī var parakstīties par diviem svarīgiem pilsoniskam iniciatīvam. Par to ne tikai šodien runājam ar sociālās reformas biedrības valdes priekšsēdētāju Ivaru Redisonu. Labdien. Labdien. Jā, varbūt par tiem iniciatīvam. Kādas to vispār iespējas? Tātad šobrīd... Es jums izstāstītu, kāda ir atšķirība starp likuma ierosināšanas atvesmē paredzētā kārtībā no parastiem iesniegumiem. No ik viens cilvēks var mēģināt, tad ir tiesības, tikties ar deputātiem, tikties ar ministriem, iesniegt likuma ierosināšanas, ierosināt vēl komisijas, ierosināt vēl deputāti, bet mūsu valsts dibinātāji ir paredzējuši, ka vara pieder tautai. Un tas nozīmē, ka jūs visi, tātad 1,5 miljonus pilsoņu, ir Latvijas īpašnieki. Mums pieder Latvijas zeme, Latvijas ūdeņi, Latvijas meži, tas viss ir mūsu. Un vara. Principā, un vara rīkoties kā jā. Īpašniekiem. Jā. Nu, tad šī vara, mēs norīkojam pilnvarniekus, deputātus, un otrais, tad Latvijā ir palikusi unikāla kārtība vienīgā Eiropā. Mēs esam pēdējie. Vairāk citu valstu nav. Daudzām bija tāda kārtība pirms 100 gadiem, kad Latvija dibināja, bet pa kara laiki mainītas konstitūcijas, tajā skaitā Lietuvā un Igaunijā, un Latvija ir palikusi pēdējā, kurā ir satvērsmē noteikts, ka īpašnieks dod uzdevumu savam pilnvarniekam, un ja pilnvarnieks to nepilda, tad īpašnieks rīkojās pats. Tātad ir noteicis, ka 1/10 vēlētāju iedod likuma projektu Saeimā, un ja Saeima negrib šo likuma projektu skatīties, tad Centrālā vēlēšana komisija izsludina tautas nobalsošanu. Tad nāk tie pārējie 9/10 un šo likumu ierosina. Tātad ir viena laba ziņa. Tātad mūsu valsts dibinātāji bijuši tāvredzīgi, gudri, viņi pieļāvuši situāciju, ka varētu būt, ka Saeima tāda nevisai laba, ka cilvēki neusticās, un ir noteikts, tad jo mazāk cilvēki piedalās Saeimas vēlēšanās, jo mazāk vajag balsotāju, lai pieņemtu tautas likumu. Tā šobrīd saskaņā nu, 13. Saeimas vēlēšanām, kur piedalījās nedaudz pāri, par 800 000 cilvēku, tad tautas likumu pieņem, kvorums ir 400 000 jāatnāk uz balsošanu, un likums ir pieņemts, ja nobalso par nemazāk kā 211 000 cilvēku. Tad 155 000 paraksti jāsavāc, lai iesniegtu, un 211 000 nedaudz vairāk ir vajadzīgs, lai šo likumu pieņemtu. Tātad ir vērts pacensties. Bet tieši tāpēc ir šeit nu, milzīgs cinisms, un tas ir satvērsmes tieši pārkāpums no vēlētājiem, no pilsoņiem slēpj informāciju. Tā ir varas ļaunprātība, informācijas slēpšana. Par to tātad tās ir oficiāls Centrālās vēlēšana komisijas reģistrētas iniciatīvas likuma projekti. Šobrīd tādi ir divi. Viens projekts likums ir neapliktē nodokli vienīgo mājokli, un otrs projekts ir atjaunot tautas tiesības iesniegt likuma projektu Saeimā. Kā es šobrīd jau stāstīju, tas visi cilvēki... Nu, respektīvi atjaunot referendumus, jā? Tā. Nē, negluži. Tātad te tie maldi, ko mums iestāstīja, tātad nav jau vajadzība tos referendums, ir vajadzīgs atrisināt lietas. Un tātad mūsu valsts dibinātāji iedevuši to rundziņu, uzdevums pilnvarniekam. Un, piemēram, 2000. Gadā
bija savākti 307 tūkstoši parakstu zem izmaiņām likuma projekts pēc grozījumiem enerģētikas likumā noteikti Latvenego pa neprivatizējumu. 307 tūkstoši parakstu. Saēma šo jautājumu atrisināja, Latvenego tika noteikts pa neprivatizējumu, tad tautas nobalsošana nebija vajadzīga. Tātad mūsu... Vārī līdz tam nenotikt. Nē, nu mūsu likumdevēt valsts dibinātāji bija gudri. Mums nevajag cīkstēties, mums nevajag liek tērēt laiku. Viss jau ir uzrakstīts, jā. Nē, pat neuzrakstīts, vai ne? Viņi pateikuši, ka liek nešķēdēt laiku. Un tātad tas, ka šobrīd tiek pasniegts, vai ne, ka... Bars pret baru, vai ne, viena grupa pret otru grupa, tā visa ir sabiedrības maldināšana. Un tad tas, kas tiek noteikts 12. Gadā, valsts prezidents, toreiz Andris Bēziņš, divas reizes atdeva likuma projektu atpakaļ Saeimai. Jo, redziet, kur ir tā sāls. Sāls nav parakstu skaitā, bet tajā veidā un laikā, kad viņi jāsavās. Nu, piemēram, Šveicē vāds 3 gadus, Lietuvā vāds 2 gadus to normu. Mums agrāk bija tā, pakāpeniski. Tad no sākuma vajadzēja savākt nelielu skaitu. To iesniedz vēlēšanu komisijā, un vēlēšanu komisija izsludina nobalsošanu. Tad rezultātā tas process aizgāja apmēram 2 gadus. Uh-huh. Presē runāja, visu runāja, tagad izdarīja ko? Tad noteica, ka jāiesniedz ir uzreiz vēlēšanu komisijā, uzreiz, bez neviena parakstu. Vēlēšanu komisija sniedz atļauju, un tev tādā 360 dienu laikā jāsavāc 155 tūkstoši parakstu. Un pēc tam, ir noteikti absolūtā informācijas blokāde. Ja mēs vēsāmies kultūras ministrijā, aizsardzības ministrijā, ārlietu ministrijā, no ārzemēs ārpus Latvijas uzturās ganīs pusmiljons pilsoņu. Un tātad informēt viņus, ka tāda iespēja eksistē, jo redziet, kur atkal tas slēpās viltus. Viņi noteica, ka tas 155 tūkstoši jāsavāc Latvijas robežās. Tātad tiem pusmiljonam jāatbrauc ir uz Latviju. Tātad visas ministrijas izlikās pabeigtiem un neatbildēja neko. Atrakstīšanās. Un attiecīgi tad, kas ādzi ārvalstu konsulātos, kādreiz varēja parakstīties, tagad ir aizliegts. Un cilvēki nezin, un viņiem ir iestāstīts, ka ir palikusi tikai vienīgā iespēja iedot tā saucamo kolektīvo iesniegumu. Ir atšķirība tāda Saeima, tad, kad ierobežoja iespējas piekļūt Saeimai, viņi veica viltu, un savā kārtības rūlī noteica, ka mēs pieņemsim kolektīvo iesniegumu, ka ir pērkstījuši 10 tūkstoši. Tātad šāds kolektīvos iesniegums laika pa laikam iesniedz kādi daži. Arī tā ir skaita par to nekustamo īpašumu. Par nekustamo īpašumu nodoku. Bet nolaidīja, jā. Tak divas reizes. Vienu reizi, es tieši tur nebija klāt, tur ir citi cilvēki, kas to iniciatīvi virza. Kāpēc vienīgo nekustam īpašumu jāapliek ar nodoku? Faktiski civilizētā pasaulē visu skatās, vai nebūtu nepanesam apgrūtinājumu. Un kādreiz, kad tas nodoklis bija maziņš, tad to daudz nejūta, bet šobrīd ir tā, kad uzliek tādu nodoklu, ko tu nevar samaksāt, un tad tiesa izpildītājs atņem īpašumu. Un tāpēc ir šīs, ka vajag to jautājumu atrisināt. Jā, gribu pajautāt kontekstā ar Eiropa parlamenta vēlēšanam. Tagad tiek runāts arī par to, lai būtu visu Eiropas Savienība kaut kāda kopēja sociāla politika, vai pabalsti būtu vismaz kaut kādu minimālu vienādu līmeni, vai tas ir iespējams jūsuprāt vispār? Tātad par šo jautājumu ir pieņemts tā saucamais vienotais sociālais pīlars. Šobrīd, protams, arī Eiropas parlamentā komisijā vēl tur diskutē, kā īsti tas varētu būt. Pilnīgi skaidrs ir viens, tātad tas nenozīmē, ka pa visu Eiropu būs vienādas likmes. Būs vienādi principi.
Nu, vismaz, jā. Būs vienādi principi, bet nu, katrā valstī būs savādāk. Nu, pirmām kārtām tur par to iestājās Vācija. Vācijā ir minimālā darba samaksa 8 eiro stundā. Jā. Un viņi saka, tā atbrauc no Latvijas, latviešiem maksā 1 eiro stundā. Uh-huh. Un līdz ar to grauj to vietējo tirgu, nu, vieni Eiropas pilsoņi, otri Eiropas pilsoņi, tāpēc vācieši pieprasīja, ka visiem jāmaksā līdzīgi. Nu, nevajag būt tā, ka vācietim maksā vairāk un latvietim maksā mazāk. Nu, principā zināmā logika ir, protams, jā. Nu, viņiem tā interese bija no otras puses. Viņiem ne tik daudz mūsu tiesības interesē, cik viņu pašu darba vietas. Bet, nu, tas tā tiks īstenots, kad visās valstīs ir jābūt līdzīgiem nosacījumiem pret visiem. Līdz ar to jums ir cerības, ka pēc šim vēlēšanam, Eiropa parlamenta vēlēšanam kaut kas izmainīsies, jo nu, mēs jau zinām, ka to euroskepse aug maz pa mazam un laikam nu, cilvēki nejūt, ka viņi jau 15 gadus ir Eiropas Savienībā un dzīves līmenis. Nu. Tad cerību uz izmaiņām nav it nekādu. Un šeit ne tik daudz nekad no Eiropas politiķiem, bet tieši no mums pašiem. Un tas ir jautājums, mēs šeit pārnēm pirms radio, ļaudis saprot, nojauš, ka ir piekrāpti, bet nesaprot, kādā veidā tas ir noticis. Tātad parastās krāpšanas, tur ir visāds, tur pieņem tādu nodoklīti, tādu, bet kopējā krāpšana ir cita. Tātad pirma, jautājums ir pa īpašnieku un pa īpašnieku atbildību. Nu, visi ir bijuši lielajā veiklā, vai tas ir Maksimā vai Rimī, un ir redzējuši, vai ne, nu, iet tur kāds pie kasas ar burciņu, burciņa nokrīt zemē saplīst. Jā. Sakiet, kam ir jāmaksā par tā burciņa? Labs jautājums, jā. Nu, tad domā dažā, nu, tie, kas ir, man arī veiklā tagad vairs neprasa maksāt. Nē, neprasa, jā. Un neprasa, kāpēc. Tad, ja burciņa nokrīt pirms kases, maksā veikals pats, ja aizkases, tas ir jūsu zaudējums. Tad nejaušās bojā ejas riskas ir uz īpašnieku. Tad tas ir pareizi. Tad īpašnieki mēs esam šeit. Jā. Divi un vēl miljons īpašnieki apkārt. Tad ja Latvijas valstī pazūd manta, mēs esam atbildīgi. Mēs īpašnieki. Bet redziet, te ir pazudusi tā sajūta, kas tad ir īpašnieks. Tad staigā apkārt kaut kādi pulki, pika, tos saka, saimai tas jāizdara, valdībai tas jāizdara, jāpiepras no tā. Jā. A, ko tad saimnieks darīs? Atvainojiet, kopš kura laika saimnieks iet lūgties savu pilnvarnieku. Saimnieks vienkārši tādā gadījumā rīkojas pats. Tad nav vienkārši, apskatāties laukos zemnieki. Zemniekiem ir grūti, bet viņi paši raksta tos dokumentus un tā tālāk. Neviens viņu vietā nedara. Un šeit ir tā krāpšana. Tad ir iestāstīts, ka kādi citi atbildīgi, un tagad iznāk tā. Briseli ir atbildīgi. Visi atbildīgi, tikai ne mēs paši. Un redziet, to ir ļoti grūti tā uztvert. Tad ir, nu, mantojums. Nu, katram ir kāds radinieks laukos vai jūrmā kāda mājiņa. Nu, radinieks ir novēlējis, mēs šo mantojumu varam saņemt, varam neseņemt. Vai saņemt mantojumu, jāiet pieteikties. Vai nu pie notāra, vai arī, nu, jāsāk tīri fiziski tajā mājiņā dzīvot ar faktu. Tā pārņemšana. Nu, līdzīga valsti. Tātad tie, kas valsti dibināja, atstāja, saka, lūdzu, te manta, reāla manta, zeme, mājas, ceļi, tilti, lūdzu, tas ir tavs īpašums. Un tagad mums tas īpašums ir jāpieņem. Un iznāk tagad tā, ka milzīgs pulks cilvēku staigā apkārt, un viņi saka, a, man to nevajag, vai dara kāds cits. Kas cits, jā. Jo, redziet, šis likuma projekts atjauno tautas tiesības, ir likuma projekts, ka tu atjauno savas īpašuma tiesības, vai tevi runāt. Un tādā 12. Gadā kas notika? Nu, tā ļoti rupi savīdzinot. Tad daži cilvēki tur no tribīnas, dažiem tur bija iesaukt, vai ne, labs zaķis. Yeah. Un tie piepieši paziņoja, ka mēs nerunāsim ne ar vienu, kam nav 155 tūkstoši piekritēji.
un kaut kā ļaudis to nesamrata, un viņi domāja, vai cikli, viņi domāja, ka nerunās ar to kaimiņu, bet nesamrata, ka nerunās ar tevi, un tagad tu mēģini kaut ko darīt, pulcējies pie saimes, un viņi saka, a tu nevajag savākt 155 tūkstoši piekritēm, mēs ar tevi nerunāsim. Un te nosveidzās tas viltus, un tātad šobrīd jāsaņem atpakaļ šīs tiesības, ka tu esi īpašnieks, un tad tu vari savam pilnvarniekam uzdot. A tagad iznāk tā, ka tie, kas sēž saimā, tie sēž valdībā, tie ir pagaidu pārvalnieki, bet īpašnieka nav. Latvijā nav īpašnieka bez saimnieka manta. Un atbilstoši no apvienotā nāciju konvencijām, tad bez saimnieka manta jāpārvalda, bet ja īpašnieks, nu, ir tās bišķi dīvains palicis, nu, civila likums paredz, ja īpašnieks nespēja savu mantu pārvaldīt, viņam ieceļ aizgādne. Nu, tad juridiskā situācija tāda, traģiski, nu, tie, kas ir ticīgi cilvēki, tic Dievam, tad Latvijas valsts tā ir Dieva dāvana. Bet ko saka pilsoņi? Pilsoņi saka, mums nevajag, bet atteikties no Dieva dāvanas ir grēks. Jā, bet interesanti, ka nu, mēs jau redzam, ka varbūt arī nu, cilvēki netic, un mēs jau redzam, ka nu, pieņemsim pirms 5 gadiem, kad bija tas Eiropa parlamenta vēlošana, tur aizgāja ap 30%. Jā, nu saima oktobrī arī tu piedalījusies 60%. Nē, piedalījās 52%. Pat mazāk, jā. Un tās partijas, kas ievēlēt saimā, tās saņem 47% balsa. Un tās, kas veido koalīciju, šobrīd nosacīti pārstāv 31% vēlētāju. Pamās. Tādā divas trešdaļas vēlētāji nav pārstāvēts koalīcijā, un līdz ar to šī koalīcija, viņa nav tiesīga. Nu, tad ir noteikts, ka 67 deputāti var pamainīt satversmi. Ja? Bet viņi jau pārstāv tikai trešo daļu vēlētāju, viņi nav divas trešdaļas. Līdz ar to šai saimai būtu ļoti daudz jārunā ar cilvēkiem. Un apsocitāts, tā ir Latvijas valdība 2017. gada 7. novembrī apstiprināja valsts plānu, atvērtās pārvaldības ieviešanas plānu. Tad kā runāt ar cilvēkiem, digitalizācija, uzklausīt sabiedrību, tad presē par to, ka valdība apstiprinājusi kaut ko izdevīgu priekš cilvēkiem, neviena zilbīte. Tad aizmugrēja te stāv kaut kādi grupējumi, un šobrīd tiem, nu, es nesaku, nenoliedz vai nekā, ir jāpiedalās vēlēšanās, bet šajā gadījumā lielākā daļa cilvēku partijās nesastāv, un katram jārīkojās pašam. Tieši tā. Mēs jau redzam, ka tagad uz Eiropa parlamenta vēlēšana mēģina piesaistīt kaut kādus atpazīstāmus personāžus, jo viņi saprot, jo citādi cilvēki vispār neies balsot. Nu, te ir nūja diviem galiem. Tad 8 pārstāvi no Latvijas Eiropa parlamentā iespaidot nevar it neko, ja nāk priekšlikumu priekš Latvijas. Bet šie 8 deputāti, tā ir zelta akcija, jo tur ir tās lielās Francija, Vācija, kas savā starpā plēšās. Un tagad viņiem, lai pieņemtu savu kādu likumu, ir ļoti vajadzīgi tie maziņiem. Un šajā brīdī tie 8 deputāti... Mēs varam to izmantot, jā. Var dabūt ļoti labus noteikumus Latvijai. Bet tādā gadījumā tur jābūt augstas morāles cilvēkiem iekšā tiem 8, tie, kas nevis savā kabatā liks, bet kas brīž tauts kaut ko risinās. Un faktiski tad Eiropas parlaments, Eiropas komisija, nu tā ir sarežģīts, nu ir divu līmeņu jautājumi. Viens līmenis ir pēc Eiropas Savienības līguma tikai dalība valstu kompetencē, otrs līmenis ir Eiropas Savienības kompetencē. Nu, teiksim, ja jūs vēlaties vēsties vai pie Eiropas ombudsmeņa vai komisijā vai Eiropas Savienības tiesā, tad tur vai vēsties par tiem jautājumiem, kas skar Eiropas Savienību, un izrādās, ka šeit ir krāpjās. Šeit mēģina iestāstīt ļoti daudz jautājumu paša ziņā, mēģina iestāstīt, ka tā ir komanda no Eiropas. Līdz ar to, tad vēlreiz,
visos 119 novados izpildu direkcijās ir parakstīšanās punkti. Uh-huh. Viņi pastāvīgi darbotas uz ilgiem laikiem. Un elektroniski arī vākts ar to Latviju. Tātad, nu, beigsies šie likuma projekti, būs kādi citi. Tātad dzīves vietas deklarēšanas pāziņa, centrālā vēlēšana komisija apstiprinājusi 900 cilvēkiem šīs parakstu tiesības, apliecina paraksts, jūs ņemat pasi, jums ejiet uz izpildu direkciju vai uz pagasta pārvalde, un jūs sakat, ka jūs vēlaties parakstīties par likumu neaplikt ar nodokumu mājokli, vai jūs vēlaties parakstīties par likumu atcelt 12. Gada grozījumus, kas ierobežo tautas tiesības. Tad jums izdrukās šo likumu, jūs parakstaties, lielākā daļā pašvaldību ir atbrīvots no maksājuma, bet nu ir dažās, kuri jāmaksā ministra kabineta likmī 1,42 €, bet pilnīgi pavelti, bez maksas, vai parakstīties valsts dokumentu portālā Latvija LV, šķēstvītra PV, atceraties latvija.lv, šķēstvītra PV. Tur atvēsies divi likuma projekti, viens ir augšā neaplikta nodokli, un apakšā atcel 12. Un savu internetu banku pieslēdzoties. Nu, vai elektronisko parakstu. Tad parakstīt šobrīd ir ļoti viegli, bet tad apgrūtinājums ir tas, ka neskaidro. Un teiksim, jūs atvērsiet to atcelt 12. Gada grozījumus, pirmais jautājums ir, kas tie par grozījumiem. Ko es gribu atcelt? Jā, tas redziet, ir jautājums. Kas vēl, ne jau tikai to skaitu noteic, bet noteic vēl apgrūtinājums. Nu, piemēram, noteica, ka 6 centus drīkst tērīt kampaņai. Tad ārzemēs dzīvo 500 000, tad lai sūtītu vēstuli vajag 59 centus, bet atļauts tērēt tikai 6. Skaidrs, jā. Diemžēl, jā. Dažādi. Paldies par informāciju. Redisons bija mūsu ētā. Paldies.